kad jums tika jautāts par to, kur, cik vai kas no jums ir skatījies mūsu draudzes mājaslapu. Man ir milzīgs prieks, ka jūs to darat, jo tas nozīmē, ka arī mūsu grupa ir jēga. Principā ir tā, ka mūsu grupa ir, teiksim tā, ka biznesa vidē, mārketings un komunikācija pēc savas būtības ir tā kā mēģināt identificēt vajadzības un atrast risinājumu šīm vajadzībām. Un es gribētu teikt, ka mūsu kalpošanas grupa dara tieši to pašu, tikai attiecībā uz draudzu un draudzes locekļu vajadzībām. Mēs mēģinām saprast, kas ir tas, kas draudzē un draudzes locekļiem ir vajadzīgs, un mēģinām izdomāt kādus interesantus un labus risinājumus. Ja mēs jūtam, ka pietrūkst informācijas, tas nozīmē, ka mēs domājam, kā tas varētu visefektīvāk aizsniegt jūsu prāts, aizsniegt jūsu sirdis. Tie virzieni, kā mēs strādājam, ir balstīti uz mūsu draudzes stratēģiju, kur arī mēs esam palīdzējuši izstrādāt pirms pusotra gada. Līdz ar to visa mūsu komunikācijas grupa darbs pa lielam balstās uz atrast komunikācijas līdzekļus, kas palīdzētu vākt līdzekļus jaunajam draudzes centram, kas palīdzētu aktivizēt kalpošanu un likt jums justies vajadzīgiem mūsu draudzē un piedalīties, likt jums, ja nevis likt, bet radīt jūsos vēlmi piedalīties vispār draudzes ikdienas darbā. Grupā mēs esam apmēram 10 tādi ļoti aktīvi cilvēki un daži ir tādi, kas mums vienkārši piesaistās ikdienas darba. Un īstenībā tas ļoti arī saskana to, ko teica iepriekšējās grupas par to, ka neviens nav ko spiest, neviena nav kāds stundas, kas jāatstrādā, bet katrs pēc savām vajadzībām un pēc savām iespējām iesaistās reizi mēnesī, reizi nedēļā, divreiz gadā, reizi gadā. Tas, ko mēs darām, mēs ikdienas dzīvē pārsāsam cilvēku, kuriem ir sabiedrisko attiecību, žurnalistikas, mārketinga, kaut kādas radošās industrijas ir tās lietas, kurās mēs ikdienā strādājam, kurās mēs esam speciālisti, bet ļoti interesanti, ka mums vien vairāk iesaistās cilvēki, kuriem tā varbūt tās nav ikdienas profesija, bet tas ir tas aicinājums. Un cilvēki, kas ir juristi, varbūt tās pēc profesijas un pārliecības, jūt sevi aicinājumu iesaisties komunikāciju grupu darbā ar interesantām idejām par mājas lapu, par kaut kādām e-komercijas lietām. Tas vienkārši liekas, nu, fantastiski, ka caur draudzes cilvēks var realizēt arī kaut kādu savu aicinājumu. Un pašās beigās vienkārši izstāstīšu tās galvenās lietas, caur tie galvenie kanāli, caur kuriem mēs strādājam, lai jūs zinat, kas tas, nu, tas taustāmais, tas redzamais rezultāts. Mājas lapu tad jūs jau zinat. Reizi mēnesī tiek izdot vēstumu no nāceretes, kuru mēs aktīvi gatavojam un iesaistam arī draudzes, ne tikai mācītājs, bet arī draudzes locekļus izdevumu gatavošanā. Mēs apkalpojam arī draudzes informatīvo e-pasta adresi, kas ir info@luterdraudze.lv, kas nozīmē visa veida komunikāciju ar draudzes un nedraudzes locekļiem. Mums ir elektroniska apvienošanas sistēma, kas nozīmē, ka parakstoties uz jaunumiem, jūs regulāri tiekat informēts par vispār par notikumiem draudzē, par jūs saņemat uz savu e-pasta adresi arī jaunāko vēstuli no nāceres un tālāk. Mēs izmantojam tādu interesantu sistēmu, lai maksimāli varētu jūs informēt par jaunumiem draudzēm. Un jā, tad mēģinām arī kaut ko darīt ar ziņojumu dēļ. Puse no tiem plakātiem, ko pie šī ziņojuma dēļ, ir mūsu komunikācijas grupas darbiņš. Tā kā, nu, tas apmēram vienkārši, lai vizualizētu, beidzot arī tas, ko mēs darām. Nu, lūk, nu jā, tad, protams, mēģinām palīdzēt arī pārējām kalpošanas grupām, cik tas ir nepieciešams. Un jā, dažādas interesantas kampaņas, arī filmu, ko jūs redzējāt, ir daži cilvēki darbs no komunikācijas grupas, ieskaitot tā kā, nu, tāds. Tas, ko mēs darām ikdienā, tāpēc, ja jūs esat pēc profesijas vai pēc aicinājuma, kaut nedaudz saistīt ar kaut ko radošu, ar komunikatīvu, ar kaut kādu, nu, ar informācijas apmaiņu, jums tas patīk, tad esat ļoti mīļi aicināti pienākt pie manis, lai mēs varam parunāties un izrunāties. Man ir milzīgs prieks, ka no iepriekšējā iesaukumā mums ir šobrīd divi jauni un ļoti aktīvi komunikācijas grupas biedri. Paldies jums liels, un es ļoti ceru redzēt Rītu pie sevis.